Un šobrīd esam sazvanījuši Elvi pēc spēles, kurš jau dodas atpakaļ uz Kolumbus. Labs rīts, Elvi! Labvakar, labrīt! Bet man liekas, ka mums nekas nesanāks, ja mēs braucam jau izlidojot. Īsi rezumējot, kāda bija šī spēle pašam pirmā sausā šajā sezonā? Un noteikti arī šis izbraukums arī gana sarežģīts bija jums. Nē, noteikti bija sarežģīta spēle. Nebija daudz metienu mums abām komandām. Starp gan mums, gan St. Louisam. Komanda nospēlēja ļoti labi un noteikti, ka esmu priecīgs. Bija gaidījis šito spēli un beidzot tika sanāca. Un bija jau divi gadi, kā nebija sausā nostarpis, tā kā komanda nospēlēja labi. Jā, ņemot vērā, kā šī sezona kopumā arī cik tiešām, kā jau pats minēji, šī sausā uzvara atvairot visu metienus ar Vivi pašam ļoti būtiski? Nē, noteikti ir ļoti svarīgi. Ir ļoti svarīgi, ka mēs uzvarējām šo spēli tīpaši sausā pirms tā austāra pārtraukuma. Tas ir ļoti labi priekš mums. Mums bija ļoti garš izbraukums. Neesmu bijis mājās jau 9 dienas pietrūkst manē. Tāds mājas gulta un vienkārši gribas uz mājām un enerģija un spēka arī nebija vairāk, tā kā šodien spēle bija lieliski. Kā izmantosiet zvaigžņu spēles pārtraukumu vai tev ir kādi plāni paredzēt, ņemot vairāk, ka būs kāds brītiņš tagad brīvāks? Rītdien jau, man liekas pēc 6-7 stundām es izlidošu uz Bahamām. Man ģimene ir Bahamās un braukšu satikšu viņus tur un izbaudīšu, atbūtīšos. Tiešām ir garš izbraukums, esmu saguris un gribas atpūsties un gatavoties kā otrai pusē sezonai. Kas ir jāsdara, lai šo veiksmīgo spēli varētu arī, kā pats minēji, turpināt arī otro sezonas daļu? Vēlas paldies, centīsimies. Jā, paldies, Elvi. Elvis Mirzlīkins pēc sausās spēles, kas viņam bija pirmā šajā sezonā, uzvarā par St. Louis Blues.